Tātad ir ievadīta tā informācija, ko jau es ierakstīju, es tikai ierakstīju burtus pie vadītāja. Redziet, te jau zemāk ir papildus informācija. Nākamā sadaļa ir, vai ir piederība kādai uzņēmuma grupai. Tātad, ja jūs esat, ir vairāki uzņēmumi, saistītie uzņēmumi, kur pieņemsim ir, es nezinu, maziem uzņēmumiem, manuprāt, kad nav, pieņemsim, nu, ir lielais uzņēmums un mācas uzņēmumi. Nu, pieņemsim, LMT mācas uzņēmums ir Retail Latvija, tātad, ja šeit būtu, piemēram, tad mēs ieliekam. Kas notiek, ka mēs ieliksim šeit? Jā, redziet, parādījās sadaļa, kur tad arī ir, ja gadījumā jums ir saistītie uzņēmumi, uzņēmums 1, uzņēmums 2, uzņēmums 3, tātad jūs šeit liekat, tātad šeit būs reģistrācijas numurs, nosaukums, darbības veids un tā tālāk. Par ko mēs priecājamies, ka mums izdevās kopīgi šo sadaļu sakārtot noderīgu informāciju, ka jums nav jāmeklē, nav jāiet jāmeklē kaut kur citur, bet ir vienu vietu gan ministra kabineta noteikumi, gan par šiem te galvenajiem nosacījumiem, kā arī tā saucamie virsnoteikumi, kuri nosaka 313. Noteikumi, kuri nosaka gan maksājuma pieprasījuma iesniegšanas daudzumu, gan cenu aptaujas veikšanas nosacījums. Tāpat 104. Attiecās uz cenu aptaujas veikšanām. Tāpat tās ir metodika šeit uzklikšinot, tātad uz šo bultiņu var uzklikšķināt. Vienalga, nu pieņemsim metodiku paņem. Nu labi, klikšķi. Nu klikšķini. Tātad uzklikšinot to, viņš atver ministra kabineta noteikumus, un tātad arī ir, nu, nav jāiet jāskrien meklē, ja mēs zinām, ka tas ir pirmajā lapā, tātad mēs, piemēram, rakstītu lauku biļeti, mēs uzreiz gribam redzēt šo te metodiku, mēs uzklikšam šeit, un viņa arī uzreiz atverās, un jūs viņu varat pēc tam lejuplādēt vai savā datorā, vai šeit lasīt, ja gribas kaut ko paskatīties un atrast. Tātad tas ir ļoti labi, ka tas viss ir šeit. Tas pats informācija par tātad nosacījumiem arī tātad var uzreiz aizved uz pašu lauku atbalsta dienestu mājas lapu, tātad jā, lielajā lapā, kur var visus redzēt gan nosacījumus, gan atkal šos pašus noteikumus, rokas grāmatas, par atskaitēm vēl nav ielikts un tā tālāk. Ja? Tātad, bet tas būs papildināts. Tā ka šeit var redzēt arī daži no saīsinājumiem, kā arī ieteikumiem, kas tad ir jādara, kā veidīt, veidot veidlapu. Nākamā lieta, kas ir ļoti svarīgi, precīzi ielikt, vai projekta īstenošanas vieta atšķiras no projektā norādītās atbalsta pretendenta adreses. Tā atbalsta pretendenta adrese parādās augšā automātiski šeit. Ja jūs esat juridiska persona, tā būs jūsu juridiskā adrese. Piemēram, mūsu birojā juridiskā adrese atšķirās no biroja adreses, kur tieši fiziski birojas atrodas, tāpat tās var būt arī gadījums, ka jūs esat reģistrēti nevis Jēkabpils novadā, bet Rīgā vai Ventspilī vai kaut kur citur, līdz ar to jums atšķirsties projekta īstenošanas vieta. Tātad jums šajā vietā jūs ieklikšināsiet, jā, un jums atvērsies vaļā tātad paplašinājums, kurā jūs norādiet. Tā kā jūs startējat Jēkabpils novadā, tad jums jābūt jūsu projekta īstenošanas vietai Jēkabpils novadā. Viņa nedrīkstēs būt citur. Tas nozīmē, ja viņa būs jā, citā vietā, jūs jau automātiski tiekat noraidīti no 580. Noteikuma 9, neatceros no galvas, 9. Apakšpunktā bija, tātad ir jāatbilst tam, ka projekts ir jābūt jāīsteno tieši tajā vietā, uz kuru tad jūs startējat. Tātad šeit būs jābūt jums Jēkabpils novadam. Un tātad jūs ievadīsiet, kur tiek garumzīme? Tātad jūs saliekat to faktisko adresi, kur tad jums arī būs šī projekta īstenošana. Tātad tā vieta, kur jūs veidosiet savu ražošanu vai uzglabāsiet pamatlīdzekļus, ja tas ir pakalpojums un mobilā tehnikas vienīgi, tātad tā vieta,
kurā vietā tad jums būs tā vieta, kur tā īstenošana arī notiks. Tātad jūs šeit savadīsiet Jēkabpils novads, kāds no pagastiem, ciemiem, iela, māja, atkarībā no kā tas ir, tātad jums tur tam būs būt. Tad ir tālāk, re, kur apakšā saglabāt, pārbaudīt un saglabāt, turpināt, uzspiežot. Saglabāt viņš vienkārši saglabās. Viņš ilgi glabā. Es neko tak nerakstīju. Pārbaudīt. Un tā arī ir laba poga, īpaši pirms iesniegšanas, tāpēc arī iesniegšanu neliekat pēdējam brīdim, jo jūs nevarēsiet iesniegt nevienā brīdī, kamēr nebūs novērsts visas kļūdas. Ja jūs pēkšņi kļūdas sāksiet pārbaudīt 23, 259, tad jūs arī varat nepaspēt iesniegt projektu. Tāpēc arī ieteikums ir saulaicīgi velkt. Nu, redziet, viņš šeit parāda, ka projekta nosaukums ir obligāts, kontakta informācija, e-pasts, tātad viņš jau parāda arī iezīmē tās vietas, kur ir kļūda jānovērš. Jūs to novēršat, tātad viņš pēc tam atkal saglabājot pazudīs. Tā, ejam pie nākamās sadaļas.